putnis. Ir, lai nākotnes nav, nebūtu okupācijas muzejs nekad, bet lai tas būtu Latvijas patiesas neatkarības, garīgā un materiālā uzplaukuma apliecinājums, mūsu pašsakārtošanās, mūsu iekšējās brīvības simbols, lai Latvijas valsts nākotne veidojās mums, mūsu tautai, valstī labvēlīgi, lai mums visiem veicās un lai tiešām Dievs mūs uz to svētī, jo Dievs tomēr ir palīdzējis latviešu tautai un es ceru, ka palīdzēs arī turpāk. Lai jums veicās! Paldies!